Nu ko, esam Alūksnē, Līga, Aivars. Sāksim pētīt, kas te notiekas. Gribas ēst. Čau, Līva! Tu arī salūksnē? Nē, nē, nu ir tas un tas pastīsimies. Jā, jā. Viņš ir vienos un trijos. Nu 20 cilvēkiem tur. Bet varbūt tie ir pasūtījis, tad nu... Nu jāstāst, kas būs tā būs. Jā, aizies tu līdzi. Nu jā? Nē, nē, aiziesim, jā. Kā es jau kā roķi? Kaķi? Tikai nenobrauc. Brauc, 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 atgaidam.
skaņu rada mūzika, kas uz tilta tiek atskaņota katras stundas sākumā. Vakara tumšajās stundās ieslēdzas tilta apgaismojums, veidojot skaņas un gaismas performanci. Tiltām tika dots Saules tilta nosaukums. Tempļakalns ir sens Latgaļu pilskalns, kurā atradās nocietināta Latgaļu koka pils. Pilskalna stāvākā daļa nostāvināta aizsardzības nolūkos. Viena no leģendām vēstī, ka Ziemeļu kara laikā krievu kareivi gribēdami iekarot pilsētu, ar cepurēm sanesuši uzbērumu, lai varētu labāk apšaudīt ordeņa pili uz salas. Tempļakalnu rotā granīta rotonda – Slavas templis. Tas cels 1807. Gadā pēc augsnes pils īpašnieka barona von Vitinghofa vēlnes par godu Ziemeļu kara simtgadei. Tā kalns ieguva vēl šodien lietoto nosaukumu – Tempļakalns. Blakus rotondai reiz atradies mūzikas paviljons, kas tika saukts arī par pulka telti. Jo tajā zaļumbaļu laikā spēlēja pulka orķestris. Paviljona griestu un sienu gleznojumi bijuši nacionālā romantisma stilā, un tieši šīs simbolikas dēļ pagājušā gadsimta 60. Gados padomju vara paviljonu nojauca. Bet pats tornis ir 37,8 metrus augsts. Pirmās Latvijas brīvvalsts laikā tieši šajā vietā jau bija skatu tornis. Tas tika celts 1938. Gadā un bija par 2 metriem augstāks. Tornis bija celts ne tikai turistiem, bet arī ugunsnelaimi novērošanai, kā arī signālu pacelšanai, piemēram, kad Cepurītes salā notika kājnieku pulka šaušanas apmācības. Pēc laika biedru teiktā, skatu tornis ticis nojaukts 40. Gadu beigās vai 50. Gadu sākumā. Garnizona kapsēta. Tā izveidota un izveidīta pirms vairāk kā 85 gadiem Lāčplēša dienā. Kapos apglabātas Latvijas Republikas armijas militārpersonas un 1941. Gadā Ziemeļu kaujā skritušie. Šie kapi esot vieni no skaistākajiem karavīru kapiem Eiropā. Līdz ar Latvijas iekļaušanu Padomju Savienībā cilvēkiem bija liegts tos apmeklēt un kapi tika aizmirsti. Koki, kas agrāk apklājuši garnizona kapu kalnu, tagad izcirsti. Un viņa vietā kalnā uzcelts liels, balts, tālu redzams koka krusts. Tas tika darīts, lai karavīri no pāri ezeram esošajām kazarmām labāk saskatītu vietu, kur dus viņu kritušie kauja biedri.
Kapitis lējas granīta obelisks. 1799. gadā barons Burkhards von Fittinghoffs sava tēva Otto Hermaņa von Fittinghoffa piemiņai lika uzcelt no granīta kaltu gandrīz 9 metrus augstu obelisku. Pie obeliska bijusi piešķirta marmora plāksne ar uzrakstu vācu valodā. Labākajam tēvam, cilvēku draugam un pateicīgā tēla. Obeliska smaile noslēgusies ar modi.